Re, viss ēters ir te! Latvijas tirgotāju asociācija atkārtot aicina valdību atcelt preču tirdzniecības ierobežojumus darbdienās, kā arī sākt atklāt diskusiju par ierobežojumiem. Un par šo tēmu šorīt mēs runāsim ar asociācijas vadītāju Henriku Danuseviču. Labrīt! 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 Ja tad tirgotāja asociācija aicina atcelt ierobežojumus, tirdzniecības ierobežojumus darba dienās, vai šobrīd šis ir vienīgais variants, ko jūs piedāvājat valdībai no nozares, vai tomēr ir arī vēl kāds plāns B, plāns C? Nu, mēs uzskatām, ka neiet runa pašlaik par ierobežojumu atcelšanu, bet par teiksim, loģisku sakārtošanu tirdzniecības. Mēs taču esam Pasaules veselības organizācijā un Eiropas Savienībā, un tāpēc vajadzētu vadīties pēc tiem principiem, kas šeit ir pateikti. Un PVO saka minimizēt kaitējumu sabiedrībai un ekonomikai, ieviešot ierobežojumus. Un tas, ko mēs gribam, lai cilvēki varētu loģiski izpildīt epidemioloģiskās drošības pasākumus, lai viņi varētu nodrošināt sev gan iespēju iziet laukā, nopirkt cimdu slēpes, gan sēdēt mājasēdē, iesatādīt uz palodas tomātus vai veikt remontu, vai arī nodrošināt tīrību, nopirkt krēmus un kosmētiku priekš sevis. Tas ir ļoti maz, ko mēs vēlamies, tikai sakārtot šo te ekonomikas daļu, novērst tos izkropļojumus, kur šo to var nopirkt veikalā, šo to nevar nopirkt, un savest kārtībā tirdzniecību. Pie tam jāsaka, ka nu, ir neloģiski piemēram, ja? 1500 bibliotekas var strādāt un izsniegt grāmatu, un jums jābrauc divreiz uz turienu, bet 150 grāmatnīca nedrīkst pārdot grāmatu, kaut gan cilvēku intensitāte gan bibliotekā, gan veikalā ir vienāda. Nu, kur šeit ir loģika? Un tāda piemēra ir ļoti daudz. Tas, ko mēs prasam, tikai loģiski sakārtot, jo veikals ir drošāka vieta nekā, piemēram, sabiedriskais transports, kur 40 minūtes, cilvēki brauc katram viens kvadrātmetrs un masku uzraudzīšana netiek ievērota. Danuseviču kungs, protams, ka tirdzniecības ierobežojumi, tas ir pirmkārt liels trieciens uzņēmējiem, tas, protams, arī ir liels neērtības iedzīvotājiem, kuri nu, visu, ko viņi grib, var iegādāties tikai ar tiešsaistes palīdzību, tātad internetā vai zvanot uz veikalu, bet nevar klātienē. Bet skaidrs arī, ka epidemiologi uzsver, pulcēšanās ir tā viena no lielajām problēmām, viens no tiem vārīgajiem punktiem, kas palīdz izplatīties vīrusam. Un sakiet lūdzu, ja tiktu pieņemts tāds regulējums, ka veikaliem ir teiksim, ļoti stingri jākontrolē tas, cik daudz cilvēku drīkst uzturēties šajos veikalos, atbilstoši no telpas, lai būtu arī šie distanci, droši varētu ieturēt, vai visi tirdzniecības nozarē strādājošie būtu gatavi arī nu, teiksim, tā burtā ievērot šādus te, drošības noteikumus? Mēs jau pašlaik to darām, taču cilvēki iet uz veikaliem un redz, ka ir liels veikals, kurā drīkst iet viens apmeklētājs un rindas tā vārpusē. Tieši šie noteikumi tiek ievēroti, un mēs neesam nekad iebilduši pret to, ka tiktu sodīti tie, kas neievēro. Mēs esam pieprasījuši ekonomikas ministrijai informāciju, cik ir bijuši tādi gadījumi, un šobrīd tie ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmi. Tāpēc veikals tomēr ir droša vieta, un visas prasības tiek ievērotas. Jā, nu jāteic, kādu laiku es atceros atpakaļ, gan tirdzniecības pārstāja, nozares pārstāja teica, ka būšot grūti, nevarēšot tos ierobežojumus ievērot, bet nu, acīm redzot, ka situācija piespiež un drošība tiešām ir pati būtiskākā prioritāte. Mēs nevaram ievērot vēl to papildus, ko grib nozarei uzlikt, kur grib vēl dubultot platības, kuras mazajiem un vidējiem tirgotājiem vairs nebūs iespējams strādāt. Nu, nevar. Mums šobrīd ir 20 kvadrātmetru veikalā pret vienu kvadrātmetru transporta līdzeklī. Nu, nevar prasīt vēl 30 un 40 kvadrātmetrus uz vienu pircēju. Nu, tas ir, manuprāt, pilnīgi loģiski un saprotami. Un līdz šiem brīdiem ekonomikas ministrija nav varējis paskaidrot, kāpēc pretēji pārējām Eiropas Savienības valstīm mums tiek izvirzītas šādas pārliekas prasības. Danuseviču kungs, skaidrs un pavisam īsi sarunas noslēgumā. Ja jūsu aicinājums netiks uzklausīts, kāda būs jūsu tālākā rīcība? Nu, mēs vienkārši skatāmies, kas notiek Eiropas Savienībā, kur notiek pretēja kustība pie lielākas saslimstības un izdarām secinājumus par šo te iespēju mūsu valdībai pieņemt loģiskas lēmumus. Labi, paldies par sarunu. Mēs sarunājāmies Latvijas tirgotāju asociācijas vadītāju Henriku Danuseviču.